15. augusts 21:43. Liepāja. Liepāja. Jā, tā ir stulpsūga. Lai izjūst troksni. Redziet, šitāds skaists. Trokšņains. Raulija boks. Strādā viss. Pirmie baigi skaļi tas, nu, redziet, kā strādā. Kā dzirdams, redziet. Svētā neviens nav bērns, jā. Bet tur strādā bērni. Ai, kādi. Kāds medis. Es tagad nopirkšu tādu jauno fotoprātu sev. Fotoprātu kādu. Mobilo telefonu, kurā ir labs fotoprāts. Filmēšanas režīms. Tas ir kāņa Xiaomi Redmi Note 9 Pro. Un redziet, kā viņš tepēc filmē. Magais pār labi. Viņam kā stabilizācija arī ir. Pirreiz. Es kā viņam zūmas arī kā ir, bet es tik nezūmošu. Lidmašīna augšā redzām ir. Redzām ir, jā. Jā, redzām ir. Makonīši. Skaisti. Tā rāsas pa labi. Bišķi gaiša vien kā vajag. Labi, labi. Tā smuki. Vispār jau ļoti labi. Ārēs vispār ir tumšāk, nekā man te filmē. Ir bišķi tumšāk. Vai gaiši pa filmē. Tas vispār varbūt ka labi. Nu, vispār, vismaz pa 3-4 toņiem tumšāk. Es nemāk patīt. Kā, bet nu, tā. Es nezinu, cik tas ilgi būs. 10 pārējais vai nepārējais. Ziet, es te... es pats arī nofilmēju, dziet, es esmu logā, esmu. Es pats šito nebija piefiksējis, jā, šitā logā sēž, es jau filmēju. Jā, tā labs aparāts, jā, smukis tas. Vajadzēja man bišķi atjaunot to video. Es neesmu filmējis kaut kāds, nezinu, ļoti ilgi nefilmēju. Bet, nu tā, vikā varētu pastaigāt, bet es domāju, ka būs labi. Šis teist video par Liepāju. Es domāju, ka skaņa. Nu, es nepilmēšu. 45. Es domāju, ka pēc 5 minūtēm nebūs klausumi. Būs cieši tāda skaņa un būs. Viss strādās. Es domāju, ka rītā būs avīzēs. Fuj, avīzēs nē, bet kaut kādās portālos būs sūdzības. Bet es domāju, ka to jānūrī liepājniekiem, jānūrī. Ko darīs? Es vakar biju tas rallija parāda. Es tam biju te patās te pie tās akmens baznīcas. Tur biju, ko viņi pretī tieši ir, dziet, tur, jā, galā tur ir. Tas ir sporta halla. Tur ir arī kaut kādi manēži sporta blakām. Un tā. Krāsas man patīk. Nu, krāsa ir smukāks nekā īstenībā. Tik smuki, kā, kas te filmējās, ekrānā dzīvē nav. Viņas tur lejā, tas, nu, viņš nav tik dzeltens, viņš ir sārtāks. Viņš drīzāk ir tajā tonī, kas ir tēni. Vajag zilājas. Baigi violetā. Bet, nu, labi ir. Nu, tāds. Ot tā. Kas vēl tāds. Ne Baltija. Normāli. Baltija tuniši normāli filmējās. Debes. Bišķi cits zilais ir. Tāds zilais nav. Bišķi savādāks. Bišķi sūtāks zilais. Un fons bišķi ir tumšāks. Nu, ir tas saknēs, kas ir pie paša horizonta. Ir tumšāks. Kas te ir? Tas rozā, tās mājas. Nu, protams, ka viņas ir tumšāks. Nu, tur tagad. Bet, nu, tonītis mēs varētu būt. Tas tonītis, jā. Šeit pretēji māja, protams, ka ir, nu,
Jā, baigs par jūcīgi, ka filmē un viss ir gaišāk pa nakti. Labi, ja to beidz. Parāk ilgi jau sanāk.